Arī laukos cilvēkiem jāelpo tīrs gaiss, tāpēc sabiedriskajā apspriešanā par uzņēmumu Baltic Trade vēlme saņemt B kategorijas atļauju dzīvnieku līču savākšanai līdz 8000 tonām gadā interesentu netrūkst un iebildumu pret smakām, kas jau tagad jūtamas pat Virceves pagasts centrā, arī ne. Nu, izjūtam mēs vairāk šeit Virceva ar to, kad mēs dzīvojam tieši pie ceļa un mums brauc cauri šīs mašīnas, kas ved tos līčus. Kā viņa teica, un smaka ir diezgan neizturama, regulāra. Un mašīnas, kas neievēro šos ātrumus, mums vairāk tieši Virceves pagasta iedzīvotājiem šis jautājums satrauc. Bet pat cik mēs esam viena no viena pagasta, tā kā, tad mēs arī atbalstam pārējos iedzīvotājus, kas dzīvo personīgi man radīja, kas ļoti tuvu dzīvo. Un tur kaut kādu dažu kilometru tikai rādījus, un man šķiet, tas ir diezgan nepieņemami. Uzņēmums Baltic Trade, kas nodarbojas ar dzīvnieku izcelsmes produktu atkritumu savākšanu, atrodas apmēram 9 km no pagasta centra, bet vēl tuvāk atrodas koģenerācijas stacija. Pateikt, kas tieši dažkārt rada neciešamo smaku pagastā, ļaudis gan neņemas. Praktiski mēs dzīvojam Līmāna mājā un uz ceļa vidus gandrīz vai dzīvojam. Ja? Loks mums tieši uz ceļa ir. Mašīnas, nu es diviem nakti, bet tās nav līķu mašīnas. Un viņas iet uz to saucamo to gāzi ģenerāciju, kā viņi to sauc, uz turieni. Un tur vadā cūku mēsus no dāņiem, ja? Tā kā viņi smird briesmīgi. Bet nu, mēs smirdēt brīžiem smird, bet vai tie ir līķu smaka? Nu, es ļoti šaubos, ļoti šaubos. Zemnieki ved ārā dūņus no ģenerācijas. Viņas smird briesmīgi. Tālāk zemnieki ved vistu mēslus. Viņi dala ar ūdeni, ja? Smird briesmīgi. Vierādīt, kura smaka tā ir? Izslēgt iespēju, ka nepatīkamais aromāts dažkārt nāk no automašīnām, kas pārvadā dzīvnieku līķus gan nevarot, jo konteineri nesot hermetiski noslēgti. Notiekumos ir rakstīts slēgts konteiners, tur nav pateikts, kā viņam ir jābūt noslēgtam. Katram konteinerim ir tādas speciālas skrūvas, ar kurām viņi piegriež, tās skrūvas nav piegriezts līdz galam, jo ja tur būs 30 grādos govs, tad tās konteiners var uzsprāgt. Uzņēmuma Baltic Trade struktūra vienības vadītājs skaidro, ka smaku likvidēšanai uzņēmums ir darījis daudz un arī veiktajās pārbaudēs viss bijis normas robežās. Viens sodu naudu samaksāt, jo pārsniegts atļaujā noteiktais apjoms. Mēs esam ļoti daudz ko jau izdarījuši, tā laikam jāsaka, jā, jo tai pašai smaku ierobežošanai mēs vasarās ārkārtīgi cītīgi cenšamies duris turēt vaļā, mašīna iekšā ārā, lielie vārti ciet, jā, lai neradītu lieku smaku noplūdu, jā. Nu, es neredzu, jo ir uzņēmumi, diemžēl man arī, kur uzdevu jautājumu, jā, vai ir ārpus Latvijas, es biju Latvijas uzņēmumā, kur pārkraušanās notiek neslēgtās telpās. Jo, nu, tie ir lauki, nu, mēs nevaram tikai ar turismu nodarboties, mums jau kaut kas ir arī jādara un jāražo, un tā kā, tas tāds diezgan pat absurdi, ja. Cūku kompleksu mums nevajag, govis mums nevajag, mums neko nevajag, mums vajag tikai turismu un daudz naudas pelnīt, nu, nebūs tā. Par neciešamajām smakām iedzīvotāji jau tagad iesnieguši sūdzību domē, bet uzņēmums savu darbību plāno paplašināt. Deputāti par to gan nelemšot, jo likums paredz balsojumu tikai A kategorijas izsniegšanai. Nu, mēs dzīvojam laukos un zinām smakas vienmēr būs, un tad jādzīvo, nezinu, Rīgas centrā bija Jūrmalā, lai būtu vispār smakas. Jā. Es domāju, ka tas mazliet šeit ir politisks pieskaņš visam pasākumam, kā es vienmēr teicu, esmu uzņēmies atbalstīšu novadā un vienmēr, lai viņi nāk, jo tā ir nauda. Mums nav, no kurienes ņem naudu, jo mani skolnieki, pensionāri vispār, no kurienes nebūs uzņēmē, nu, viņiem ir jābūt. Skaidrs, ka zināmas lietas, protams, jāskārto, es atbalstu to variantu, kad jāizveido komisija, tā kā mēs kalcīmā izdarījām deputāti, iedzīvotāji, ja, kuri, kurā, netiks bija kurā, bet mēs noteicam reizi kvartālā, viņi drīkst šajā uzņēmumā ierasties un pārbaudīt, nu, vai ir kāds problēmas. 2015. Gadā SIA Baltic Trade pārkrauts vairāk nekā 3000 tonnas kritušo lopu. Tagad uzņēmums iecerēs saņemt B kategorijas atļauju savākt līdz 8000 tonnu dzīvnieku izcelsmes atkritumu.